Māma strādāja, piemēram, pavasarī viņa strādāja ganos, ja? Un tur bija mūsu plus, daudz lapietis gāja ganos vispār, kur tie savied no visiem apkārtējiem kolhoziem. Nu, govis, trušus un visu ko, kas nu lopi un kas bija nodotas, paiet, kā tā jānodot tieši armijas, vai ne? Un, nu, vienalga tur bija, un viena govis bija tāda ganāmpulkā, ka viņai tikko izslauc, tu līdzās piens arietē atkal. Un galvenais, ka vasarā mēs bērni gājām, tur bija zemenis, bet mums jau nebija cukura, ko tur taisīt, vai ne, visu ziemai, vai ne, tos ievārījums. Un mēs, mammas ieved krūmus to govi un izslauc, un mēs visi sadzērāmies. Un zemenes saēdāmies, un mūsu vēderi bija tādi pilni, ko negribējās vairāk, vai ne?